Viņu palīdzības. Būs piecīņa. Šodien mēs jau neesam redzējuši tādu laukumā un arī pirmajā līkumā. Jau kaut kas jau ir pagais, bišķi kritikas ir un Edgar Strāle atmet kūlēni. Un saskrūst visi pārējie. Un sakarē, kā vēl brauciens apturēts. Būtu bijuši ļoti interesanti rezultāti, ja braucienu varētu neapturēt, jo pēdējās rindas priekš nonāca pirmajās vietās.